Re, viss ēters ir te! Bučas mērs intervijā Gintam Amoliņam un Aigaram Kovaļevskim atklāja, ka Krievijas karavīriem bijuši saraksti, pēc kuriem veiktas civiliedzīvotāju slepkavības. Un kolēģis runā ar mēru notika vietā, kas nevienu neatstāja vienaldzīgu. Mēs atrodamies Bučas pilsētā Andreja pirmsauktā baznīcas teritorijā. Diemžēl šajā teritorijā okupācijas laikā tika apglabāts liels civiliedzīvotāju skaits. Viņus nogalināja Krievijas okupanti. Miermīlīgus civiliedzīvotājus. Es akcentēju to uzmanību. Kopumā no viena kapa izcēlām 40 līķus, no otra 57 līķus. 90% nogalināto ir ložu caurumi. Tas liecina par mērķtiecīgu Krievijas okupantu paveiktu miermīlīgo civiliedzīvotāju nogalināšanu. Kopumā Krievijas karaspēka okupācijas laikā Bučā tika nogalināti 412 miermīlīgo civiliedzīvotāju. Es atkārtoju, tie bija miermīlīgi civiliedzīvotāji. Skolotāji, mediķi, komunālo dienestu darbinieki, viedokļu līderi. Diemžēl lielam cilvēku skaitam bija sasietas rokas, viņi tika nošauti ar šāvieniem pakausī galvā vai krūškurvī. Galvenā uzmanība tika pievērsta tieši sabiedriskās domas līderiem, kuri laikam radīja draudus Krievijas karavīriem pasaules otrajai armijai. Es atkārtoju vēlreiz, tie bija miermīlīgi civiliedzīvotāji, manas pilsētas pilsoņi. Kad pilsēta vēl bija Krievijas karaspēka okupēta, vai jūs apzinājāties, ka te kaut kas tāds notiek? Faktiski no karadarbības pirmās dienas un līdz atbrīvošanai es kopā ar mūsu iedzīvotājiem biju okupācijā. Mēs bijām apmēram 3,5–3,700 iedzīvotāju un pateikt, ka mēs apzinājāmies, mēs sapratām, ka tas ir karš un ka karā viss ir iespējams. Gan lādiņi, kas krīt, šķēmbu ievainojumi, nogruvumi, taču ne es, ne jebkurš cits skaidri domājošs cilvēks nevarēja pat iedomāties tādas zvērības tik lielā skaitā. Viņiem ir uzdevums iznīcināt Ukrainas nāciju, Ukrainas tautu kā tādu. Līdz ar to es pieprasu no starptautiskās sabiedrības tiesu, taisnīgu tiesu. Pēc Bučas atbrīvošanas, kad jūs uz šejien atnācāt pirmo reizi, ko jūs sajūtāt? Sākumā es atnācu nevis uz šejieni, bet pēc atbrīvošanas mēs ar diviem maniem draugiem aizgājām uz Vogzainājas un Jablinskais ielas krustojumu, kur nogalināto līķi gulēja ielas vidū. Šos kadrus redzēja visā pasaulē. Tur bija līķi, kurus suņi noēda līdz kauliem. Un tas liecina par to, ka viņi pat neļāva no ielām, no ietvēm aizvākt nogalinātos. Savukārt šī apglabāšanas vieta ir kā rēta uz katra Bučas iedzīvotāja, katra Ukraiņa. Katra cilvēka sirds. Rubiec na sirdsi každava bučansa, každava ukraiņsa, každava cilvēka v mīri. Tāpēc šodien mēs jau izskatām iespēju pārveidot šo teritoriju par Ukraiņu tautas uzvaras simbolu šajā karā un arī par sēru simbolu tam, ko šī okupanti izdarīja ar manu tautu, manas pilsētas teritorijā. Mēs nevaram atgriezt šo cilvēku dzīvības, bet mums ir jādzīvo par viņiem, līdz ar to jādara viss, lai nekas tāds vairs neatkārtotos. Jums nebija bažu, nebija bail, ka jūs var nolaupīt? Jau bija daudz gadījumu, kad mērus nolaupīja. Strach bija visu šo periodu. Bailes bija visu šo periodu. Normāliem, miermīlīgiem civiliedzīvotājiem karš iedveš bailes un šausmas. Protams, ja viņi būtu mani notvēruši, viņiem bija šādi iespējas, gandrīz nonāca viņu rokās, bet man izdevās viņus pārliecināt, ka neesmu mērs, bet gan komunālo dienestu darbinieks, un šeit paliku, lai pieskatītu mājas. Viņiem pat bija saraksti, izdrukāti saraksti ar tādām personām, ko būtu interesanti sagūstīt, iznīcināt politiķi vai arī viedokļu līderi, tāpēc viņi mērķtiecīgi gāja slepkavot. Bučas pilsēta, šīs rētas, kas būs nepieciešams, lai tās sadziedētu?
Grūti atbildēt uz šo jautājumu. Protams, laiks dziedē ir tāds teiciens, taču tas, kas bija jāpiedzīvo manas pilsētas iedzīvotājiem okupācijas laikā, un tās dzīvības, kuras Krievijas okupanti ir atņēmuši, to būs grūti aizmirst. Mēs vienmēr to atcerēsimies. Ja vēl līdz 24. Februārim kaut kur iespējams kaut kādā reģionā, kādā attālā ciemā, kāds varēja pieļaut sadarbības iespēju ar mūsu ziemeļu kaimiņu, tad šodien es ar pārliecību varu teikt, ka viena, otra, trešā paudze noteikti to nedarīs. Mums un pasaulē ir pienākums izdarīt secinājumu. Krievija ir terorisma valsts, un mums attiecīgā veidā pret to ir jāizturs. Paldies jums! Paldies!